Re, viss ēters ir te! Latvija saņēmusi Eiropas Savienības atveseļošanas fonda pirmo maksājumu 201 miljonu eiro. Nauda ir atbalsts dalībvalstīm pēc pārciestās COVID-19 pandēmijas un citām grūtībām, kas metušas izaicinājumu nacionālajiem budžetiem un valsts attīstības procesiem. Dokumentāru apstiprinājumu par piešķirtajiem līdzekļiem Rīgā pasniedz Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis. Latvija sekmīgi īsteno šo ekonomikas atveseļošanas noturības plānu. Latvija bija starp pirmajām dalību valstīm, kuras plāns tika apstiprināts, arī jau saņēmusi priekšfinansējumu un nu jau arī pirmo maksājumu. Nu, ja salīdzina, teiksim, ir valsts, kuras savus plānus sagatavoja iesniedz vēlāk, kuras neseņēma priekšfinansējumu. Nu, tā situācija dalību valstīs ir dažāda, bet nu, jāsaka, ka lielākā daļa dalību valsts tomēr pietiekami sekmīgi virzās uz priekšu un kopumā šī plāna īstenošana veicas nu, pietiekami labi. Latvijai kopumā grantu formātu vēlētu vairāk nekā 1,8 miljārdu eiro, un nākamā maksājuma daļa būs lielāka – 438 miljonu eiro. Lai to saņemtu, līdz gada beigām būs jāveic virkne reforma īpaši enerģijas jomā, piemēram, maksimāli nodrošināt enerģētisko neatkarību un mazinot kaitīgos izmešus.